Labdien, draugi! Šodien parunāsim par pilsētu skaiju. Liepānieki par rīta putni uzskata skaiju. Kāpēc šie putni ir iecienījuši pilsētu? Nu, tāpēc, ka viņiem ir diezgan viegli šeit dabūt barību. Kaijām vislabāk patīk apmesties un nakšņot uz plakaniem jumtiem. Nu, vismaz tā runā. Bet tomēr ir izņēmumi. Un viens no tādiem izņēmumiem ir tāds, ka es novēroju, ka kaimiņu mājas jumtu ir apcēlusi viena kaija un trīs vien piebiedrojās viņai biedrs. Un viņa tur uztaisīja ligzdu. Un, kā jau tas saprotams, drīz vien parādījās maziņš kaijēns pelēks. Mazliet zināšanai. Mātīte olas izdēja parasti no 2 līdz 4 olām, bet visbiežāk 3. Manā gadījumā bija tikai laikam viena. Inkubācijas periods ir 28-30 dienas, un jaunie putni jau ir izšķīlušies pēc 40 dienām. Pēc 40 dienām tie, nu, tiek paredzēts, ka tiek sāks lidot. Manai jau es arī tā sāka apmēram lidot. Vecāki par jaunajiem putniem parasti rūpēs līdz tie sasniedz 11-12 nedēļu vecumu. Un pats interesantākais ir, ka sudrabkāju var sasniegt cienījumu vecumu līdz pat 40 gadiem. Nu tā lūk, reku viņš ir uz kursteni, jau lido projām.